amazing. Tas rīkstums. Tas ir apēs. Un to par tādu samakstās, bet savas. Šitās, kuras nav aiztikts, tās arī man nav aiztikts. Es domāju, ka... Tā var tikai trenēt, uz izturbu. Slāks. Man arī jābūt tādai, kas padara trapu. Uz kaut ko? Ar mūzu nekādīgi nevar konkurēt. Mūza ir ārpus konkurences. Tur kā prātīgai sievietei jāsamierinās, kad ir mūzes. Viņa arī var būt resnā mūza, bet tik un tā. Konkurēt arī nevar mūza. Tāpēc puisi teica, man vienalga, vai tā saulec no lejas uz augšu vai no augšu uz leju. Es viņu vairāk nedrādzēju. Tas varbūt no cilvēka, kuram ir asamas vienalga. Kuro reizi citreiz atlaižoties. Un tad mākslinieks paliek pilnīgi nevadāms. Viņš vairs nekur viņam ir atlidojis mūza. Viss! Pirmā sieviete uz vienu momentu. Uz doto momentu. Obligāti viena mūza. Un ja viņa arī ir veca, resna un pumpaina, tik un tā, viņa ir mūza. Es tagad dzīvoju labi, jo sapni pīpe ir man. Un kopā, kad esam abi, drīz dēkas nāk arī dzen. Man piedar tepiķi koši, reiz arābi auduši tos. Tie mani, kur gribu nes moši, tad līdz tiem uzsēstos. No rītmikā es esmu, bet vakarā Bolīvijā. Ja vēlos, man jaciņšu dvesmu, nakts uzāpo Flandrijā. Man cepuri, flamingas palvu, ir grabta no melonas. Un tiklīdz es paceļu galvu, neredzams kļūsties. Tur ir tā momenta burvība, ka tas nav tavs. Un tev ir dot tā vienreizējā iespēja šodien tagad to uzvilkt. Un tev gribas tajā tērpā justies arī vislabāk šajā momentā. Un tu esi maksimāli koncentrējies uz to, lai tu būtu vislabākais. Un līdz ar to, man liekas, iegūst gan šis tērps, gan arī tu pats iegūst. Jo ja tu nesāt katru dienu, ja viņš tos glabātos skapī, tu nespētu vairāk koncentrēties uz to, lai būtu pat labākā, jo tas ir tavs. Pie visām lietām, kas mums pieder, mēs pierodam. Mēs vairs nespējam viņus novērtēt, viņus vairs nav tik vienreizējis. Man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti jauki, kad ir tā, ka tu aizeji, uzvelc, un tu zini, ka tikai tagad. Thank you.
Tā, tā, jā, jā, jā. Un es jau domāju tā, ka varētu taisīt tādu šķēlu ļoti, ļoti augstu, jā? Uguris gurni. Un tad viņš būtu te nostiepts, jā? Un tad viņš pats par sevi vērtos vaļā tikai iegriez, bet viņš jau tā nostiep un to apšūt ar spalviņiem. Viņš nokam augšas līdz pašai lejā. Un tad to vienu pusi varbūt var atstāt garāk, jā? Tad tāds, nu, viņš ir pats. Jā, vai ir vēl kāds. Jā, jā, tomēr tas ir vairāk, nu, skatu vai ne jau, ne jau, ne jau, to dzīvi. Un tad, piemēram, viena, tur, kur tā ir kāda. Varētu to asimetri. Un kāzēs, piemēram, nu, līdz ceļiem jau tādu noteikti nozīmē, jā? Bet tālāk kaut kāds sauc. Nu, jā, jā, būs spēlē. Nē, tu ir vajadzēja kaut kādu saktu. Bet tā viņš izskatās līdzies. Bet tā spāra, es varu, ka tā spāra, es varu būt tādu parūku. Jā, kā bija. Nu tādu, tā kā no spalviņā. Visu, jā. Tas ir glūdi it kā, nu kā frizūri, jā, bet nu reizē kā parūku. Vienamais tur lejā tāds, un uz galvu skāsies. Tā kaut kas tāds jau ir pirms. Kā gan man arī patīk, ja ir asaras, ja ir sāpes. Ja ir sāpes tādas, kad visā ķermenī, nu, tās ir emotas. Tas ir, tas, arī tas tev ir bijis, tad tu esi izjūts, nu, tu esi bagāts. Varbūt citi to neizjūtu. Un citiem ir tā, ka viņi jau sen ir aizsteigušies. Viņi jau kaut ko. Bet kas un kuram vajadzīgs? Ir jau tā, kā saka, kad kāds cilvēks var visu mūžu nosēdēt vienā vietā, skatīties vienā punktā. Viens cilvēks var visu mūžu kaut kur skriet, ņemties, darīt 101 darbu, bet mūžu galā viņi abi nonāk pie viena un tā paša. Man patīk arī tas, ja tu katru reizi, kad tu to ieraugi, tu spēji saprast, ka tas ir šodien, nu tas ir, nevis tā, ka kārtējo reizi, nu, ka tu jau 10. dienu skaties uz debesīm, un īstenībā gan rīz viens un tas pats. Bet tā nav, tu šodien skaties, un šodien nevar būt tā, kā bija vakar, vai nu, nekad nebūs tā, kā rīt. Man ir vajadzīgs, lai būtu ko mīlēt. Man ir vajadzīgs, lai spētu radīt sev tādu sajūtu, ka man nav negatīvu stresu. Man ir vajadzīgs visādas baudas noteikti. Man liekas, ka es pārtieku no baudām dzīvi. Tās lietas vienmēr paliek tavā galvā, smadzenēs kaut kur tur. Un ja tas ir vērtīgs, tas ir tevī. Tās ir nosacītas lietas par laimi. Liekas, ka tu to cilvēku pazīsti ļoti labi, jā? Bet īstenībā
Bet tu viņu pazīsti tikai tā. Tu viņu pazīsti tādu, kāds viņš kāds grib viņš, būt jā. Pret apkārtējiem. Jā. Vai nu tas ir tāds iedomāts ideāls, kāds viņš nav, un viņš cenšas būt tāds un rada. Nu, cenšas iedzīvoties tajā, kāds viņš grib būt. Un visiem liekas, viņš tāds ir. Mm. Un viņš varbūt ir taisni pretējies. Tu jau baigi grūti zini. Nevien, man liekas, ka cilvēki baigi smalki. Viņi to, ko viņiem vajag noslēpt, un vēl to, ko viņi baidās paši no sevis, un ko viņi no sevīm slēp, to taču var noslēpt tik perfekti, ka neviens neuzinās. Nu, nekad. Tas ir tikai tas tāds sirdsapziņas, un sirdsam ir jautājums pašam ar sevi. Tu kādā naktī pamosties un saproti, ka tu sev krāp vai piemāni, un tu nemaz tāds neesi. Es ar cilvēkiem iepazīstos tikai pēc kustībām. Es pat, nu, neskatos, nu, tā sēja, tur apģērbs, tas viss ir, tas, protams, saist. Galvenais ir kustības. Kustības, jā. Cilvēks atceros pēc kustībām. Mm. Tas uzreiz, kā teiksim, bieži vien kaut ko dejojot, var pateikt. Jā. Ko, aiziet izdejoties. Jā, kā tu jūti. Kāds ir īstenībā tas cilvēks. Tā viņš varbūt liekas tāds interesants, tur bija jautrais, un dejo vienu, tad tas uzstrālē, nu viņš nav tāds. Tu esi dažāds, tu, tā ir iespēja. Viss, kas ar tevi notiekās pamostoties jaunajā dienā, tā ir iespēja. Un tu varbūt tāds vai šitāds, un citreiz tu var atļauties būt tāds, kāds esi, citreiz tu nevar atļauties. Tas ir baigi forši. Tas, man liekas, ir, tur nav nekāda sirdsapziņas pārmetuma. Nepārdošies jums lūko. Jo sev es to paturēt gribu. 100 muciņu sapņu, visskaistāko un mūžīgu mīlestību. Izvēlās mākslinieku. Un darīt jau, protams, viņas var visu, jo nedod Dievs mūzai kaut ko aizliegt. Tad ir beigas. Tad vēl neparādīsies, tad, kas tad? Kaldi. Nu, ne tikai. Tā jūs jau arī smēķē. Nē, viņā liekas, es varētu patīt, kad viņas... Siena arī kā mūzes, kad viņas aplido kā mūzes, lai viņas jūstot kā mūzes. Tas ir tik galvenais, jo mūzes jūtās kā mūze, bet mākslinieks pret viņu neattiecās kā pret mūzes, tad tur var sanākt dažādi. Viņas piedzimst pa nakti, kad viņas atnāk, tas nav zināms, bet piedzimst viņas naktī un kaut kur no debesī. No ļoti tumši zilas krāsas. Viņas nāk kopā ar mūziku, ar mūzikas skaņām uzreiz tā. Man liekas, nē? Tad nezinu.
Man liekas. Man varbūt nemaz nav mūzika, vismaz nezinu. Laikam nav tāds laika jēdziens kā tu. Viņam ir daudz un dažādi jēdzieni, kāds nekuram. Tāpat kā cilvēku dzīves ir daudz un dažādu garumu. Citam paiet ļoti ātri, viņš saka vecs kā tu. Citam tas bija ļoti ilgi un ļoti daudz. Bet laiks ir viens un tas pats. Viņš ir jauks. Nu, viņš ir jauks. Viņš ir jauks cilvēks. Ir daudz tādu cilvēku, kas nebūtu nav tik jauka kā viņš. Es nezinu. Jā, es negribētu ar viņu precēt. Es viņu kopā negribētu dzīvot ne pa kā. Tas noteikti būtu ārprāts. Nu, tāpēc, kad tā nav mana otrā puse, man otrā puse jau kaut kur ir tikai viena iespējama, un tā noteikti nav tā otrā puse. Un ļoti daudz cilvēku nav tā otrā puse, viņi nebūtu no tā nav sliktāki. Viņš taču mani nemīl. Pa īstam. Surface everything that